Re, viss ēters ir te! Latvijā ir pieregistrēts mazāk par 10 automašīnām ar Ukrainas numurzīmēm, lai gan realitātē uz ielām šo auto ir daudz vairāk. Viens no iemesliem – likuma nepilnība, kas bēgļiem no Ukrainas šo procedūru neļauj veikt lēti un vienkārši. Atbildīgā ministrija sola drīzu risinājumu, turpina man kolēģi Zanda Ozola-Balode. Irinu sastopām bēgļu centrā Rīgā, kur viņa strādā brīvprātīgi palīdzot citiem Ukrainas bēgļiem. Irina ir no Ukrainas vidienas. Kopā ar bērniem savā mašīnā Latviju sasniedz marta beigās. Taču pašlaik ar auto viņa baidās braukt, jo nevēlas pārkāpt Latvijas likumus. Pārvietošanos ar savu auto esmu minimizējusi, tā sakot. Irina stāsta, ka ceļu satiksmes drošības direkcijā bijusi divas reizes un sapratusi, ka likumā noteiktā automašīnas reģistrācija, kas obligāti jāveic, viņai izmaksātu vairāk par 1000 eiro. Irinai esot pateikts, ka reģistrējot muitas nodevā, viņai būtu jāsamaksā 10% no automašīnas vērtības. Pašlaik informācija, kāda ir man un maniem paziņām, ka procedūra, lai automašīnu šeit piereģistrētu, mums ir šeit jāveic atmuitošana, muitas nodeva, tehniskā apskata, sertifikācija un numuru maiņa. Un par šiem 10% jums pateica CSDD? Jā. Informācijā, kas sniegta Irinai, ir daļa patiesības. Labā ziņa, kas attiecas uz muitas nodevu, bēgļiem no Ukrainas tā ir atcelta. Tā būtu jāmaksā jebkuras citas trešajā valstī reģistrētas automašīnai ievešanai Latvijā uz laiku, ja tas pārsniedz 3 mēnešus. Ņemot vērā kara darbību Ukrainā un šo te bēgļu statusu, un saprotot to, ka līdzekļi ir ierobežoti, tad šīs personas drīkst attiecīgi atmuitot, nepiemērojot muitas nodokli vai PVN, kas ir pats būtiskākais. Taču cerot, ka karš ātri beigsies, šī informācija nav plaši izplatīta, un daudzi, uz ko tas attiecas, šādu informāciju nav saņēmuši. Lai saņemtu šo atvieglojumu, bēglim jāsazinās ar muitas brokeri un jāizpilda muitas deklarācija, kurai jāpievieno personu apliecinošs dokuments, iesniegums brīvā formā par dzīves vietas maiņu kara dēļ un kopija PMLP izsniegtajai ilgtermiņa vīzai ar tiesībām strādāt bez ierobežojumu. Ar aizpildīto deklarāciju jādodas uz ceļu satiksmes drošības direkciju mašīnas pārreģistrācijai. Taču te sākas sarežģījumi. CSDD norāda, ka pašlaik Latvijā piereģistrēts mazāk par 10 Ukrainas automašīnām, jo kārtība, lai auto piereģistrētu, paredz to sertificēt, ja transportlīdzeklis ražots tirgumā ārpus Eiropas Savienības. Liela daļa automašīnu ar Ukrainas numuriem nav ražotas Eiropas tirgumu. Bez šīs te sertifikācijas, ko pagaidām nosaka likumdošana, šo reģistrāciju nemazām nevar veikt. Sanāk, ka bez visai dārgas sertifikācijas piereģistrēt nevar, bet bez reģistrācijas 90 dienas kopš ierašanās arī braukt vairs nedrīkst. Satiksmes ministrijā norāda, ka rīt Saeimas atbildīgā komisija skatīs grozījumus likumā, lai Ukrainas bēgļiem sertifikācijas prasības atceltu uz laiku līdz 3 gadiem. Plānots, ka ceturtdien šos grozījumus Saeima varētu apstiprināt un tiesa tos spēkā nākamajā dienā pēc grozījumu izsludināšanas. Zanda Ozola-Balode, Igors Tūns, Latvijas televīzija.